Re, viss ēters ir te! Pirms mirkli dzirdējām Krisu Noa ar iespējams nākamo lielo hitu, bet tagad iepazīstināsim ar grupu Loud Science. Es atvainojos Loud Silence, jeb skaļais klusums, un to palīdzēs izdarīt Gusts. Gusts, vārds tev! Jā, paldies, gandrīz zīmīga pārteikšanās, skaļā zinātne gandrīz iznāca, jā, Loud Silence. Nē, Loud Silence tiešām skaļais klusums, tā varētu teikt, un kaut kā tā viņi te ir, var teikt, atkļuvuši arī līdz Latvijas televīzijai pēc sava debijas albuma, kas iznāca šo pavasaru arī ar tādu zīmīgu nosaukumu tieši tā, jā, arī par dzīvi kaut kā tā. Nu, tad par dzīvi arī drusku parunāsimies. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vispār šorīt tas putnu skanējums no rīta bija tāds, es klausījos. Tā kā kluss, bet reizē tas ļoti, ļoti visapņemošs. Man ienāca prātā Loud Silence ideāls salikums. Gan skaļi, gan klusi reizē. Jā. Jums bija kaut kāds aizmetnis nosaukuma grupai, domājot arī caur savu prizmu? Kas ir Nē, skaļš, kas īsmā klus? Es pat teiktu, ka tā bija tāda liela improvizācija. Mēs bijām vienā pasākumā un apsēdāmies uz pirts lāviņas un tad kaut kā kopsaucējā nonācām līdz šim nosaukumam. Ļoti mākslinieciski izklausījās. Bet kad jūs paši esat ikdienā? Cik daudz jūs esat tā skaļā, cik klusā? Vai tur ir kaut kāda varbūt, pretruna, kas jārisina dziesmās pēc tam arī? Ne, noteikti. Ne, nu, smeldzi jau dziesmās ir diezgan liela iespējams, bet tādā klusākām grupām atbilstoši. Bet nu, mums tie akordi, man šķiet, ir tādi gana spēcīgi. Buļģēriem patīk skaļu uzspēlēt. Nu, tas neizbēgam, to vajag. Bet šķiet, ka pēc debijas albuma jūs nemaz nekādu elpu negribējāt ievilkt jau nākamajā dienā, cik es saprotu, ķērāties pie jaunā projekta, kas ar video saistīts. Jā. It kā jau parasti papriecājās no debijas albuma izdot par sevi, palīgsmot kaut kādu laiciņu vajadzētu, bet laikam nu, jums rokas neiet. Jākaļ, kamēr karsts, tā bija mūsu loģika, tā teikt, turpināt, kamēr bijām tajā radošajā ieskrējienā, tad tikmēr turpināt, un lai tas process neapstājās, tā teikt, jo bijām labi ieņēmuši tādu ritmu. Un turpinājām. Un galu galā mums jau uzrunājām. Nav jau tā, ka paši uz savu galvu izdomājām. Paši būtu atpūtušies vēl kādu brīdi, varbūt. Paldies Rihardam Romušam. Bet tiešām, jā, tad par video, tad runājot arī par dziesmu Tikai mēs, jā, tas bija nu, tāds atkal vēl viens projekts, ko jūs esat nodēvējuši par īsfilmu. Diezgan zīmīgi pēdējā laikā, nu, ne pirmais jau projekts, kad klipu sauc par īsfilmu, ar ko tas atšķiras no klipa, kā jūs to esat taisījuši? Es teiktu, ka tas atšķiras no klipa tādā ziņā, kad mums kā, mēs kā grupas biedri tajā klipā varbūt bijām otrajā plānā, tieši aktieru mākslas ziņā, tur vairāk visi spēlēja aktieri, tāpēc es domāju, ka varbūt bieži vien to mūzikas ideju vieglāk izteikt aktieriem caur savu aktieru spēli tādā īsfilmas veidā. Vai varam gaidīt vēl kaut kādas citas filmiņas, garfilmas, īsfilmas, vizualizācijas žanrs jūs ir aizrāvis tagad pirmā? Jā, protams. Nu, šoreiz jau laikam Rihards, kinematogrāfs un režisors bija nu, pārsteidz. Mani noteikti pārsteidz. Sākumā es nezināju, ko domāt par to, ka atkal klips, zin kā jāiet, jāņemās. Tikko albumu noprezentējām, un tad, kad es ieraudzīju to pirmo samontēto variantu, sapratu, ka jā, tas ir tas, kas mums ir jādara. Un, protams, arī paldies liels Lāsmē Neolānē, mūsu producentei, kur izveidoja šī klipa ideja. Nu ko, bet šobrīd jūs esat šeit dzīvojā, un tad nekāds klips nav vajadzīgs. Mēs paši arī nofilmēsim un parādīsim tieši redzē to visu. Ko dzirdēsim šorīt? Kas mums... Šodien dzirdēsim mūsu oriģinālu dziesmu Tikai mēs. Tikai mēs. Nu tad tikai jūs. Jā, Lodzo. Paldies. Loud Silence. Šai pilsētā es klīstu jau gadiem. Mēs skrienam pēc nodomiem labiem. Līdz krustosies skatieni mums abiem, mums abiem skatieni. Tevi
amora loku. Es tevi nekad nenododu, dodu agu. Skatījies, dusi gaismu plēš. Skatījies, esam tikai mēs. Skatījies, dusi gaismu plēš. Skatījies, esam tikai mēs. Paldies! Loud Silence, dziesma tikai mēs, un jā, šeit dziesmai īsfilma, jeb video ir iznācis, un dzirdējām arī viņus dzīvajā. Paldies mums!